Katalonijas neatkarības jautājums atkal nonācis strupceļā. Pēc tam, kad Katalonijas prezidents Carles Puigdemons tomēr nepasludināja neatkarību, bet aicināja uz dialogu, Madrida pieprasīja papildu paskaidrojumus. Centienos risināt Katalonijas krīzi, Spānijas valdība un lielākā opozīcijas partija šodien vienojās izvērtēt pilnvaru sadalījumu starp centrālo valdību un reģioniem, pavarot iespēju izmaiņām konstitūcijā. Scenārijs, pēc kura Spānijas valdība vienkārši pārņem varu reģionā, joprojām nav izslēgts. Vairāk Olgas Dragļevas sižetā no Barcelonas. Katalonijas prezidents Carles Puigdemons pasludināja reģiona neatkarību. It kā. Šāds virsraksts bija lasāms viena no ASV ziņu portāliem, un tas atbilst patiesībai. Puigdemons minēja, ka notikušais balsojums dod tiesības uz neatkarību, tad viņš paziņoja, ka process uz laiku apturēts un aicina Madridi uz dialogu, bet vēlu naktī parlamenta valdošās koalīcijas pārstāvji tomēr parakstīja neatkarības deklarāciju. Eksperti uzskata, Katalonijas līderis izvēlējies maigāko paziņojuma formu, kādu vien varēja. Droši vien, ka esmu vīlusies, jo mēs gaidījām tādu īstu neatkarības pasludināšanu. It kā to teica, bet ne pa īstam. Tagad Spānijas valdībai pēdējā iespēja iet uz pārunā. Tas ir interesants gājiens. Mēs parādīsim Eiropai, ka mēs gribam lemt par savu nākotni, bet esam gatavi diskutēt. Madridei šodien bija jāizvēlās ņemt vērā to Katalonijas prezidenta paziņojuma daļu, kur viņš izsludina pauzi neatkarības pasludināšanas procesā un piedāvā dialogu, vai tomēr rēģēt uz parakstīto deklarāciju un izmantot Spānijas konstitūcijas pantu, kas šādā situācijā pieļauj reģiona autonomijas atņemšanu. Bet arī Spānijas premjers Mariano Rahojs izvēlējās nogaidošo pozīciju. No vienas puses viņš lika saprast, nekāda dialoga nebūs, no otras nolēma nesāsināt situāciju. Rahojs apsolīja nosūtīt vēstuli Katalonijas politiķiem ar lūgumu paskaidrot, vai neatkarība tomēr ir pasludināta. Ar šo lēmumu vēlamies iedrošināt visus pilsoņus, tīpaši Katalonijā, kur ir satraukti par Katalonijas valdības rīcību. Turpmākā mūsu rīcība būs atkarīga no Katalonijas valdības prezidenta atbildes. Formāli Barcelonai būs 5 dienas, lai uz šo aicinājumu atbildētu. Spānijas valdības lēmumu panorāmai skaidro Katalonijas parlamenta opozīcijas deputāts un Spānijas premjera Mariano Rajoja partijas biedrs. Mēs gribam dot Katalonijas prezidenta iespēju mums skaidri pateikt, jūs rīkojaties konstitūcijas ietvaros. Tā pasaka, ka Spānija ir nedalām, vai pārkāpsiet konstitūciju. Ja ievērojat konstitūciju, tad mēs varam runāt par visu, bet mēs nepieņemsim politisko šantāžu. Ja Katalonijas valdība šos lūgumus ignorēs, tad Madridai būs visas tiesības pārņemt varu reģionā, pasludināt ārkārtas Katalonijas vietvaras vēlēšanas vai uz gadu atcelt vietējo iestāžu, piemēram, policijas darbību. Tas nozīmē, ka politiski Barcelona un Madrida joprojām ir strupceļā. Madrida skaidro, dialogs ar Barcelonu iespējams tikai tad, ja tā aizmirsīs par nesen notikušā referenduma rezultātiem. Bet Barcelona uz to nekad nebūs gatava. To Latvijas televīzija ekskluzīvā intervija apstiprina Katalonijas parlamenta spīkera. Referenduma balsošanas urnas mums neliek šaubīties. Katalonijas tauta ir teikusi jā, un Katalonijas valdības prezidents ir pieņēmis šo mandātu. Prezidents pasniedza roku un piedāvāja dialogu Spānijai. Rajojs prasa, ko Puigdemona kungs ir paziņojis, bet man liekas, ka viss jau tagad ir skaidrs. Tagad Rajojam ir jāizlemj izvēlēties dialogu vai represijas. Eksperti atzīst, ja Spānijas valdība tomēr izvēlēsies spēka scenāriju, tas galu galā tikai palīdzēs neatkarības atbalstītājiem. Reālā vara un spēks, protams, ir Spānijas pusē. Tā bauda starptautiskā biznesa un Eiropas Savienības atbalsta. Bet šobrīd Katalonijas iedzīvotāji, kur jūs nošķirt no Spānijas, ir vairāk nekā jebkad iepriekš. To rāda arī socioloģiskās aptaujas. Un ja no Spānijas puses turpināsies pretdarbība, jebkādas represijas, un tas ir ļoti realistisks scenārijs, Katalonijas neatkarības atbalstītāji pūks vēl augs. Vēl vakar ielas pie Katalonijas vietējā parlamenta bija nožogotas, un pie šiem vārtiem, kas veidus parlamentu,
dežurē 10 vietējo Katalonijas policistu, iespējams gadījumam, ja parlamentu mēģinātu ieņemt centrālās policijas, Madrides policijas pārstāvī. Tagad viss ir mierīgi, dzīve turpinās kā ierast, bet jāteic, ka sasprindzinājums gaisā ir joprojām jūtams. Olga Dragiļeva, Krišenis Leitas, Latvijas televīzija no Barselonas, Spānijā.